Esiet sveicināti. Televīzijas skatītāji, pieslēdzamies pašu valē, kur šobrīd notiek vēl pēdējā iesildīšanās pirms otrās kārtas spēles, kur vietējie Pieno Zvaigznes komanda uzņem basketbola klubu Ventspils. Viņu pie centra spēlētājiem pieskaitīt jaunatnes basketbolā, kad Andrejs vēl iesāk spēlēt basketbolu. Ventspils klubam pievienojās tādiem atlases treniņiem, kur bija tagad brīvie treniņi. Pabrausk uz aplaupu Janu Čēnoku, bet Ventspils uzbrukums turpinās. Pabrauska noteikti jāpamina, ka ir daudz gadus pavadījis spēlēt Latvijā, un, manuprāt, basketbolā ļoti svarīgi un pretiniekam ir grūtāk, jo tomēr tas kreidļu daudzums basketbolā ir mazāks kā labroču, un tas ir viņam liels pluss. Tikmēr Ate ļoti agresīvā caurgājienā gūs 2 punktus, un arī no šī spēlētāja būs ļoti daudz atkarīgs, kā viņš nospēlēs, jo viņš tas spēlēs. Kārteram 11 punkti jau pirmajā ceturdaļā. Viņš nolēms vienatnē, viņš pirmajā ceturdaļā spēkoties ar Ventspils komandu. Šeit Žanim izdodās atgūt bumbu Ventspils komandas īpašumā ātri 2 punktu Pēneram no groza apakšas. Varbūt šī veiksme pārķēra viņš šo piespēli. 2 punktu. Pits ievada ātru uzbrukumu, kur gandrīz kļūdās. Paslēd laukumā tikmēr Žanis Pēners ar bumbu. Ļoti laba piespēle Viginsam un Laurim Blausām noteikuma pārkāpums, un Vigins dosies uz soda metienu līnijas. Ir lietas, kas viņiem ir jāsakārto. Tāda neliels pārtraukums, un tad atgriežamies uz otro ceturtdaļu. Šātram izdodas pārķert bumbu, bet tālāk labi bumbas kustība pa perimetra brīvs tālmetiens Pitam, nesakmīgs Gulbs. Pirmais pie bumbas un 2 punktu Mārim Gulbim. Nav vienbalsīgs lēmums tiesnešiem, kad ir nosteigās, kad nav man tāda sajūta rodas šobrīd. Tikmēr ļoti veiksmīga piespēle, un Andrejs Šeļakovs gūst ļoti efektīvus un efektīvus 2 punktus. Labi pick and roll sadarbības starp Pitu un Šeļakovu. Arī Andrejam šis noteikti. Pateicoties Viginsam, Gražulim un Šeļakovam, kuri ļoti aktīvi cīnās pēc uzbrukuma bumbām, šo spēli var teikt tur grožos. Un Māris Gulbis izpilda brīvu 3 punktu metienu, kurš ir precīzs. Ļoti labi bumbas kustība pa perimetru. Gulbis piespēlē Mičelam. Mičels ātri atpakaļ Gulbim. Ļoti nesautīgi komandas spēle Ventspils izpildījumā un veiksmīgs tālmetiens Gulbim. Un ļoti veiksmīga piespēle. Un te ir atkal tas, ko runājam, kad Ventspils garie spēlētāji ir savās vietās un izcīnā kārtu atliekušos bumbu uzbrukumā. Noteikti šis Ukraiņu leģionārs jāuzmana, jo pirmajā spēlē Eirokausa pret Poļu Turovu guva 21 punktu, un viņš var uzbrukt gan no ārējās distances, gan arī ļoti aktīvi cīnās pēc atliekušajām bumbām, un tieši pirmajā spēlē pret Poļiem viņš bija vairākas sezonas, pēdējo reizi gan 2008. gadā. Bet spēlētājs ir bīstams, to viņš arī pirmajā spēlē. Tikmēr Kristaps Čēnoks savā manierē gūst 2 punktus no pustālā metiena. Vēl pieslēdzās un Agafonā un viegli 2 punkti. Čēnoks uzbruk. Otro reizi pēc kārtas Kristaps precīzi no pustālās distances. Skučas jau gūst savu 14. punktu. Un Mičels dodas caurgājienā un veiksmīgi iziet cauri. Mičelam labs starta ātrums, labi ieskrējās. Viņš pātrinoties tik garām savam pretspēlētājam Kārteram. Garām no 1 punktu deficīta jādodās lielajā puslaika pārtraukumā Ventspils komandai. Noteikti jāsakārto sava aizsardzība otrā puslaikā. To mēs arī Ventspils komandai novēlam un atgriežamies uz otro puslaiku. Mainiekiem no 31-16, bet 7 no šiem 16 metieniem bijušais 3 punktu metienu līnijas, un tas arī ļāvs ir mazā, bet tomēr vadībā būt Pieno Zvaigznes komandai. Otrais puslaiks iesācies Ventspils komandai ar veiksmīgu Kristapu Čēnoku tālmetienu. Jācer, ka Kristaps arī būs kā ierasts precīzi no tālmetienu līnijas. Šajā uzbrukumā ir iespēja panākt vadību sev. Čēnokam brīvs tālmetiens. Otro reizi pēc kārtas Kristaps precīzi no 3 punktu līnijas. Negribīgi vēl bumbu, domāju. Nekrist, ripot iekšā, nē, tomēr šoreiz pa laimi Ventspils komandai. Čēnoks. Šoreiz pustālais metiens Čēnokam un 8 punkti jau otrajā puslaikā īsā laikā gūst Kristaps Čēnoks. Un beigā ar 5 punktiem. 54-40. Andrejs Šeļakovs pārķer laukumu vidū, bumbu atņem Kārteram 2 punktu grozā no augšas Andrejs Šeļakova izpildījumā. Lielisks otrā puslaika sākums basketbola klubam Ventspils, labs izrāviens. Un mainieku komandas treneris Mants Šernjus jau pieprasa ļoti ātri otrā puslaikā pieprasa jau savu 1 minūtes pārtraukumu. Ventspils komanda labi pacinās par atliekušo bumbu, un Kristaps Čēnoks ievada ātru uzbrukumu, ļoti veiksmīga piespēle Mičelam. Un vēl 2 punkti, un Ventspils komandas pārsvars sasniedz jau +9.
netipiska tāda statistika no sodu metienu līnijas. Lietuvas čempionātā viņam 16 no 14 sodu metieniem. Tas ir nedaudz virs 40% vidēji spēlēt. Tad jau Ventspils komanda veido savu uzbrukumu. Janičēnoks, Gulbis, brīvs stāvmetienu līnijas, izšķirās pa metienu un Gulbis ir precīzs. Veiksmīgs gan no 3 punktu metienu līnijas, gan arī groza apakšā. Janičēnoks caurgājienā ļoti labi atrod Māri Gulbi un 2 punkti Māri Gulbim. Ļoti bīstam šīs dienas spēlē, vairākas tālmetiens. Precīzāk 4 no 7 tālmetieniem realizējas, 5 no 9 2-punktu metieniem. 89% pie tā kvantuma soda metienu, ka izpildīja Kristaps ir ļoti labs rādītājs Mārim Gulbim tikmēr 3-punktu metiens. Un tas ir precīzs. Basketbola komanda Ventspils izvirzās vadībā, pārņem vadības grožus un izvirzās vadībā ar 2 punktiem. Sadarbība Šeļakovs dodās caurgājienā. Peiners dabūna kontaktu no pretspēlētā, izprovocē piezīmi, 2 punkti Ventspilī. Šajā spēlē nevienu ar vienu reizi pierādījis Mūrs, ka var iemest no tālās distances. Žanis Peiners tikmēr caurgājienā. Māris Gulbis ļoti neraksturīgi sev atlētiskā lēcienā pēc atlaikušās bumbas mēģināja triekt bumbu gaisā no augšas uzreiz pēc Žaņa Peinera metiena. Un veiksmīgi izprovocēja 2 soda metienus. Pienāšu zvaigznes komanda samazina līdz 1 punktam. Žanis Peiners no 3 punktu metiena distances, un tas ir precīzs. Mūram arī lieliski spēle. Viņam 13 punkti, 7 atlicošās bumbas, 6 rezultīvas piespēles. Arī visas statistikas ailes aizpildīts, bet apgrieziens uzņēmušais Žans Peiners. Nedomā tos samazināt, labs caurgājiens viņam, 2 punkti no groza apakš Žanim. Ja komanda saglabās kodols, domāju, ilgtermiņā šī komanda būs spēcīgā. Māris Gulbis no pustālas distances un precīzs. Māris Gulbis gūs savu 24. punktu jau, un šodien groza ir uzbrucis ar lielisku precizitāti. 2 punktu metieni ir